Re, viss ēters ir te! Starptautisko dzīvnieku aizsardzības dienu pirmo reizi sāka atzīmēt 1931. Gadā Florencē, kad ekologi aktualizēja nepieciešamību aizsargāt izzūdošās savvaļas dzīvnieku sugas. Mūsdienās 4. Oktobris kļuvis par visu dzīvnieku dienu, īpašu uzmanību pievēršot tieši mājdzīvniekiem, kuri nereti pakļauti cietsirdībai. Nu, tas man tīti vaļā. Nu, redzi, kāds malacītis. Jākapiliete Laima Bebre un viņas vadītā biedrība par ķepām ikdienā rūpējas par vairākiem desmitiem ielas kaķu, gan sniedzot viņiem pajumti, kamēr tiek atrasti jauni saimnieki, gan uzņemoties rūpes par viņu veselību. Dzīvojot uz ielas, daudzi saslimst, bet ir arī tādi gadījumi, kad Laimas rokās nonāk dzīvnieki ar smagām traumām, kas gūtas cilvēku cietsirdības dēļ. Kaķīts klīda raudādams un paņēma viena sieviete. Singa nav sterizēta, un tā sieviete nesaprata, kāpēc viņa tik traki ņau, drausmīgi viņa kliedza, skrēja pa istabu. Nu, un vīrietis to neizturēja, un laikam ar kaut kādu metālu stieni, kā viņa sita pa kāju, un viņa no sāpēm no trešā stāva izlēca. Tā kā bijušie saimnieki kaķi atpakaļ nevēlējās ņemt, Laima uzņēmās rūpes par sijāmieti un aizveda viņu pie veterinārā ārsta, kurš izglāba viņa kāju. Doktors teica, pa viņa garo darba mūžu pirmo reizi ir tik smalki, viņš ir sists ar tādu metāla stieni, ka viņa pilnīgi kā mozaika visa kāja izirina. Daļu līdzekļu, kas nepieciešami kaķu uzturēšanai un ārstēšanai, biedrībai saziedo līdz cilvēki. Bet gadījumos, kad naudas pietrūkst, Laima iegulda savus līdzekļus, jo dzīvnieku glābšanu viņa uzskata par savu misiju. Ar cilvēku nežēlību ikdienā sastopas arī veterinārā ārsti. Tā kā es esmu arī Jēkabpils dzīvnieku patversmes vetārsts, tāds svaigs gadījums, kad pagastā pie rogāļu akmens tika atrasta kaķenīte, kas bija šausmīgi tieva, izkāmējusi kā skeletiņš. Piedevām grūsnu, piedevām ar milzīgu plēstu brūci uz ciskiņas, uz vēderiņa, kura bija jāoperē steidzīgi. Nu, šis kaķis bija nonācis, tur nav pat tuvāko māju, tik tuvu. Respektīvi, kāds bija to dzīvnieku tur izmetis. Un tā ir tā, un patversmes darbā, diemžēl, nākas nu, ļoti bieži saskarties ar šādu cilvēku bezatbildību. Problēma ir arī tāda, ka daudzi saimnieki nesterilizē savus mājdzīvniekus, bet pēc laika daļa šo dzīvnieku nonāk uz ielas. Obligāti ir jāsterilizē savus dzīvniekus, ja viņš tiek laists ārā. Tas ir ļoti svarīgi, jo tiešām patreiz dzīvnieku gan kaķu, gan suņu nu, Latvijā ir pārprodukcijas, teiktu tā, jo to atbildīgo roku ir daudz mazāk nekā šo dzīvnieku, un cieši dzīvnieki tādēļ. Starptautiskajā dzīvnieku aizsardzības dienā iedzīvotājiem tiek atgādināts, ka uzņemoties rūpes par dzīvnieku, saimnieks uzņemas arī atbildību par sava mīluļa, veselību un labsajūtu. Tādēļ, lemjot par jauna suņa vai kaķa ņemšanu, ir rūpīgi jāizvērtē visi apstākļi un iespējas. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzustaugavas televīzija.